sazinājušies ar lauksaimnieku organizāciju sadarbības padomes valdes locekli Sandru Strīcku. Labrīt, Strīcks. Labrīt. Labrīt. Kāda tad šobrīd ir situācija, reālā situācija saistībā ar Krievijas embargo piena nozarē? Piena nozarē situācija nav uzlabojusies absolūti nemaz. Situācija tāpatām, kā no septembra sākuma, ir īstenībā ļoti smaga. Un nekāda piena cenas tādas strauja kāpuma nav. Nedaudz varbūt par eiro centu vienu vai diviem kādam ir pakāpusies cena, bet ir arī saimniecības, kam cena ir vēl kritusies. Kāda ir piena cena Latvijā salīdzinājumā ar citām Eiropas Savienības valstīm? Mēs vienmēr esam bijuši Eiropas Savienībā pašā apakšgalā ar savām piena cenām. Otrā vieta no apakšas, trešā vieta no apakšas, tādā līmenī tā cena ir arī pašlaik. Un īstenībā Eiropas Savienībā šī piena cena nav kritusi tik ļoti, kā piena cena pazeminājās Latvijā. Eiropas Savienībā varbūt tur par pāris centiem tā cena izmainījās. Vai šajā situācijā var teikt, ka Latvijas piena pārstrādātāji ir izprotoši un pretimnākoši? Es domāju, ka nē, jo jūs jau redzat, kāda situācija ir veikalos, cik veikalos maksā piens. Veikalā piena produktiem samazinājums ir tikai akcijas precēm. Saka jau, ka pat jau nedaudz piena produktiem cenas sāk veikalā kāpt. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Un kāda šobrīd situācija tad ir reālā situācija piensaimnieku saimniecībās? Situācija ir ļoti smaga, tāpēc mēs arī braucam šodien pie valsts prezidenta un runāsim ar viņu, skaidrosim paši zemnieki, kāda ir šī situācija mūsu saimniecībās, jo par tādu samaksu, kā mēs pašlaik saņemam par pienu, nevar saimniecība pastāvēt. Ko jūs cerat sagaidīt no šīs tikšanās ar valsts prezidentu? Mēs ceram sagaidīt to, ka viņš runās ar Eiropas pārstāvjiem par to, ka mums šī palīdzība ir vajadzība tūlīt un tagad, nevis kaut kad varbūt pēc gada vai pusgada, jo govis ēd katru dienu un šī nauda ir vajadzīga tagad. Šobrīd gan izskatās arī, kā mēs ziņojam, ka kompensāciju izmaksa nebūtu nav tuvu. Jā, nē, arī paldies Latvijas valdībai par to, ka mums ir piešķirta šīs kompensācijas, bet viena šī kompensācija mums ir divu nedēļu zaudējuma sekšanai. Šobrīd var teikt, ka... Tas nozīmē, ka jūs tā kā no dienas uz dienu dzīvojat? Jā, situācija ir ļoti smaga. Vai šobrīd var teikt, ka kāda daļa saimnieku jau ir uz bankrota robežas? Es nezinu, bet ir sagatavota lobarības ziema jau... Varēs izvilkt, es domāju, jo pamatā jau lobarība ir sagatavota. Ja pavasarī būs šāda piena cena, tad es nezinu, tad es vairs nemāku spriest, kas varētu veidoties pavasarī. Liels paldies par sarunu. Paldies, sazinājāmies ar Sandru Strīcku, lauksaimniecības organizācijas sadarbības padomes valdes locekli, piena grupas pārstāvi.